Čau, draugi! Joprojām ir akcija Piedieviņa gargaldi. Salikām tu video kopā. Nu, tā skaņa, es teikšu, ir vērts. Dziediet, sūtiet šurp. Atkārtosim, kas tad bija jādara. Jūs klausaties YouTube dziesmu Piedieviņa gargaldi, ko mēs ar Daci iedziedājām. Klausaties austiņā, vienā vēlams. Ar otru ausi klausaties, ko paši dziedat. Un kādā telefonā vai kā citādi rakstat iekšā to, ko jūs dziedat. Lai nerakstās mūsu dziedājums, protams. Tas nav vajadzīgs, tas mums pašiem ir. Vēlams, protams, video. Tad no telefona sūtiet failu man vai Dacei, informāciju par failu, bet pašu failu lieciet uz failiem LV, jo pa pastu noteikti nevarēs atsūtīt, jo, ja ir laba kvalitāte audio failam, tad viņš būs diezgan garš. Liels fails. Tālāk jau viss mūsu ziņā. Miksējam, klausamies, izceļam, labojam. Šis variants ir, ja jūs sēžat mājās vai sētā un ir internets pieejams. Ja interneta nav, piemēram, laukā vai pie upes vai pie dīķa vai pie ezera jūras, tad šeit aprakstā būs links uz failiem LV, kur es esmu iesūtījis 16 megabaitu maziņu failiņu, video failiņu. Video tur ir diezgan tādā telefonam pieņemamā kvalitātē, bet skaņa ir laba. Un tātad laižat uz vienu telefonu, klausoties kaut kur pie dabas, un ar otru telefonu, jums taču ir draugi, ar otru telefonu rakstiet iekšā. Var dziedāt viens, var dziedāt divetā, var dziedāt divbalsīgi. Gala rezultātā ģitāra skanēs skaļāk par visiem, tas kā vadošais ritms un meldiņš, bet jau tagad saliekot kopā, nu, izskatās kā kolosāls koris. Tas to nevar aprakstīt, to nevar vārdiem pateikt, kas tur skan. Miļie draugi, ir vērts, ja par mums saka, ka mēs esam dziedātāji tauta, kurš no jums gribēs palikt malā? Ak jā, kāpēc jāklausās mūsu ieraksts? Tāpēc, ka, ja brīvi dzied bez mūsu pavadījuma, tad praktiski neiespējami ir salikt kopā. Jo gala rezultātā būs kors, un tad iedomājieties, ja, teiksim, zālē dzied 20 cilvēki, katrs savā ritmā, katrs savā tonalitātē, nu, tur beigās tas ir kaut kas tāds, ko labāk nevienam nedzirdēt. Tātad, pēc iespējas es neko nelabošu, jo šai dziesmai jāparāda, kādi mēs esam. Tas, kas šobrīd ir panākts, jau skan tāds izlaicīgais variantiņš. Nu, man ļoti patīk, Dacei patīk. Es esmu pārliecināts, ka jums arī patiks. Dziediet un sūtiet šo. Tas, kas saliksies kopā, nu, tas ir vienkārši fenomenāli. Gaidu!